zināsiet, esat sveicināts preses konferencē pēc Oktobra futbola virslīgas trešās kārtas spēles, kurā DFC Daugavpils ir 3-2 pieveic FK Meta. Vārds komentārum par spēli viesu komandas galvenajam trenerim Andrim Rihertam. Jā, nu, šeit jāsaka viena lieta, kad, man liekas, savā dzīvē tik ātru 11 metru sodsitienu es neesmu redzējis. Es pieļauju, ka tas ir viens no arī virslīgas rekordiem, jā, tur 8 sekundes bija pagāja. Kaut gan, laikam, viss tika izstāstīts. Aiz galvas, garās bumbas, skries, cīnīsies, sitīsies, bet nu, mums joprojām ir pārsteigums. Nu, laikam ir nedaudz savādākam metodam ir jābūt. Bet nu, skaidrs, neiesit 11 metru sodsitienu. Vēl bija momenti, likās jau it kā pārvarējām. Un tad nu, atkal kļūda aizsardzībā, kaut gan mums bija pārsvars 3-2. Tik un tā pretinieks gūst vārds it kā citām un atkal ielaidām. Nu, tāda spēle kaut kāda. Kas raksturot tādu jauniešu kolektīvu. Ja. Protams, sveiciens Jānim Mežeckim, Vadimam, direktoru Enkom, kurš mūs uztaisīja par eksperimentu žurciņā vai trusīšiem, ja, atsūtot šo ļoti pieredzējušo tiesnesi. Ja. Viņš dod 8. sekundē viņš dod 11 metru sodu sitienu. Tā kad logi birst ārā pēc sitienu pa kājām, viņš jau vairāk to nesaprot. Ja. Nu, diezgan bēdīgi. Nu, tādu viedokļu skaidrs, ne jau daļ viņa, mēs zaudējām tik un tā. Daugavpils bija motivētāk, viņi ir niknāki, nu, savu veidu Latvijas izlase, nu, kā Latvijas izlase jau skrien, ļoti vertikāli spēlē, un viņiem tas padodas ļoti labi. Tiesnes arī kaut kādas liekas emocijas deva, arī pats bija dusmīgs dabūt zeltino kartiņu. Nu, nu, zeltino kartiņu gan jau iespējams sapelnīs, bet nu šeit jau tev var dzeltenā kartiņa mierinājums, tev varēja dabūt nedēļa slimnīcā, ja. Tā kā es priecīgs par dzelteno kartiņas. Jo nosam arī tālu gulu divus vārdus, arī galotnē bija epizodes, kad viņš pirmais skrē pie tiesneša runāja, tā to izteikt līdera lomu ir paņēmis komandā, pastāsti, kā viņš to dabūja gatavu, tomēr jaunpienācējs leģionārs. Nu, trijās spēlēs trīs vārdi, laikam dot kaut kādu pārliecību. Šie vienīgais vārdu guvējs mūsu komandā, nu, skaidrs, ka viņš arī iepriekš ir labā līmenī ir bijis, bet nav aizķēries. Šobrīd viņš grib pierādīt, un, manuprāt, viņam diezgan labs izdodas. Plus viņa personība ļoti atvērta ir, un tas nav tāds tipisks, varbūt, afrikāņu spēlētājs, kurš sākumā varbūt ir noslēgts, viņš uzreiz ir atvērts. Jā. Citiem varbūt ir nedaudz vairāk laika vajadzīgs, bet, nu, laikam tas palīdzēja, ka viņš ir vairāk bijis Eiropā iepriekš. Tieši pēc šādas spilgtas snieguma prasās, lai tu vairāk pastāsti par viņu, kā vispār metalīdzi viņam tika, ja viņš ir spēlējis Turcijā, Beļģijā? Nu, kā jau Naurs var izstāstīt, kā viņš tiek pie saviem vīriem no citiem kontinentiem. Tie piedāvājumi ir tik daudz, un es sākumā neticu, es teicu, nu nav variantu, viņš tiek pie mums nebrauks spēlēt. Nu, zinot, kādos apstākļos viņš tur trenējas, un personīgais līgums kāds viņam bija, bet nu, viņš bija gatavs izaicinājumam. Mēs teicām, ok, mēs esam gatavi, viņš teica, jā, nu, tā arī izdevās. Jā. Kaut gan sākumā es teicu, nu, te nekā nebūs, tāpēc, ka ne viņš piekratīs, ne mēs varēsim viņu atļauties. Aizsardzības centrs Ilja Koratkovs un Normunds Ulričs šodien pirmo reizi sezonā pastāsta, vai tas bija domāts jau sākotnēji un Koratkovs slimības dēļ nenotika, un kā vispār esi apmierināts ar centra aizsargu darbu sezonas sākumā? Nu, kā varbūt apmierināts, mums ir 4-3. No vienu vārdu, ja iepriekšējā spēlē, nu, laižam diezgan daudz. Laižam tādās vieglās epizodēs, kur nu, tiešām vajag parādīt tikai un vienīgi, ka tu esi gatavs bloķēt sitienu, iesaistīties divciņā. Nu, mēs nu, esam ļoti maigi pagaidām. Kaut gan Koratkovam varbūt tas neatiecās, bet nu, pa lielam skatījos U21 izlases, kā viņi 2-4 zaudēja RFS. Nu, un, skatos uz savu komandu, tie vārti vien tie paši no 5 metriem. Gaisa divciņi zaudēt zemē, nespēlēm ar spēlētāju, bet vienkārši turam zonu. Nu, patreiz liekas tā, ka kāds cits atnāks un mūsu vietā nospēlēs. Jā. Līdz ar to nu, skaidrs, ka tiem jauniešiem, tie, kas spēlē šobrīd virslīgā, viņiem ir iespēja paņemt teiksim, tā, to iniciatīvu. Tā kā to ar kādī teica, Muri Tālu to ir paņēmis, nu, gribētos, ka vismaz 3 cilvēki. Uzņemās. Kaut gan Jānim Bekam man arī nav liela pretenzija. Viņš tomēr tā diezgan vīrišķīgi ir iestājies vārtos. Un šobrīd es esmu apmierināts ar viņu arī.
par iniciatīvu. Rihards Ozoliņš arī izlaida pirmo spēli. Un man liekas, ka no viņa gribās vairāk, vai nav vēl līdz galam formā, vai kas cits? Nu, tā mēs varam runāt 4 gadus, ka viņš nav formā. Jā. Tā kā Rihards, no Rihards gaidam vairāk, viņš arī pats no saviem gaida vairāk. Nu, kad tas notiks, nu, laikam, tad, kad ūdens jau mēs neredzēsim jau saules gaismu. Jā. Nu, es ceru, ka tā nebūs, bet nu, Rihardam ir potenciāls, bet lai viņu dabūt ārā, nu, neviens cits, kā viņš pats sev nevar palīdzēt. Jā. Viņam, protams, ir krietni vairāk jāietekmē rezultāts uz laukumu. Un cik par šīm divām nedēļām un vai vispār ir pietuvojies komandas pieteikumam Jānis Grīnbergs? Jānis Grīnbergs trenējās, pārbaudes spēlē piedalījās, bet nu, viņa fiziskā forma 4 mēnešus skraidīt pašam kaut kur, gaidīt kaut kādu aģenta piedāvājumu. Nu, šobrīd es ceru varbūt uz nākamo nedēļu viņš jau varētu būt pieteikumā. Nu, skatīsimies. Negribas pirmkārt mešu šeit iekšā, nu, kaut vai tādā spēlē. Un var arī dabūt traumu. Jā, tur jābūt ir gatavam. Paldies tev. Paldies, jā. Cienījami žurnālisti, turpināsim mūsu preses konferenci. Vārds komentāram par spēli BFC Daugavpils komandas galvenajam trenerim Andrejam Kaļiņam. Tas bija ļoti smaga spēle. Jā, dažādi puslaiki, pirmais puslaiks un pirmas minūtes bija ļoti laba spēle. Jā, dominējam un mums bija daudz momentus un penalti. Laba spēle, jā, bet kas noticis pēc tam, nu, skatīsimies spēli, jā, es domāju, ka tas ir mentalitāte. Jā, nezinu, kāpēc, bet puiši apstājās, jā, un daudz kļūdījās, jā, un pretinieks atgriežas spēli, jā, un sāk dominēt, jā. Nu, bet labi, ka galu galā mēs uzvarējam un dabūjam svarīgas 3 punktus un apsveicu ar to savu komandu. Deš runā par otrā puslaika sākumu, kad meta bija daudz ar bumbu spieda, arī izlīdzināja rezultātu. Tas nebija uzstādījums, jā? Tas vienkārši pretinieki uzspieda, jā? Jā, protams, nebija. Mēs visu pārtraukumu principā runājam par to, ka svarīgi pārvadīt pirmas minūtes. Nu, labi, bez kļūdām, taktiski radīt labu taktisku disciplīnu un spēlēt, cik varam augstāk. Jā, nedot iniciatīvu pretiniekam, protams, ka nebija, bet puiši nebija gatavi, jā, otrajam puslaikam. Jā, sēžamies ļoti niska. Jā, un atdevam pilno iniciatīvu pretiniekam. Mēs to negribējam un neplanojam. Valerijs Afanasjevs pirmajā minūtē neiest pendulu. Cik saprotu, viņš neiest arī U19, pret U19 pārbaudes mačā. Vai mainīs izpildītāju nākamo reizi? Skatīsimies. Principā viņš ir ļoti meistarīgs spēlētājs. Jā, nu, nezinu kāpēc, bet jā, divas reizes viņš neiesat. Domāju, ka ne. Viņš vismeisterīgākais spēlētājs un stipra mentalitāte viņam ir. Es nedomāju, ka viņš lauzīsies pēc tā otrā sitienā. Daugavpilī ļoti ilgi gaidīja Dāvids Ucura pirmos vārtus komandā virslīgā tieši pastāst varbūt jau pēc spēles kaut kā ģērtu vai to īpaši atzīmē? Nē, mēs pēc spēles atzīmējam, ka spēlējam neļoti labi. Jā, pēc tam, protams, ka mēs pateiksim par to golu viņam. Jā, un paldies un par to, ka cik ilgi viss Daugavpils gaidēja šo momentu, bet pēc spēles bija citas emocijas. Bet, nu, labi, ka viņš iesita. Labi, ka Isāks iesita un Juki. Par vārtsargiem Orals pirmās 3 spēles vārtos tagad atgriežas pamazām ierindā Raļkevičs. Pastāsti, cik nopietni tur ir konkurence savā starpā? Principā konkurence ir starp 3 vārtsargiem. Ja, un uz šo brīdi labāks ir Orals. Ja, Šaranjens pačustoval sāpes ja, vakardien. Ja, un principā negatavojas spēlī. Ja, Raļkevičs pagaidām uz šo brīdi, otrais bija,
Jā, un, bet visiem ir iespējas sev radīt katru dienu treniņu procesa, draudzības spēles. Jā, nu, šobrīd labāks Urals. Paldies tev. Paldies.